Jaunā konservatīvā partija. Tā sauc šodien bijušā tieslietu ministra Jāņa Bordāna nodibināto partiju, kas centīsies uzrunāt vienotības un nacionālās apvienības vēlētāju. No dibināšanas kongresa turpina Madara Līcīte. Bijušais tieslietu ministrs Jānis Bordāns savu partiju pieteicis kā pārmaiņu ieviesējus. Viņš uzsver, ka partijas sabiedrotie var būt tie, kuri balstās uz Latvijas valstiskuma platformas, savukārt pretinieki tie, kuri neatzīst Latvijas okupāciju. Kāpēc partija? Kāds ir mūsu kredo? Novitāte partijas veidošanā, skaidra pozicionēšanās uz alternatīvu, tādu, kas pārstāv reālas izmaiņas, atgriešanās pie saknēm valstiskuma stiprināšana. Tāpēc arī veidojam partiju, sākot ar savu vērtību noteikšanu un atklāti to pasludinām. Neslēpjam savus mērķus, nemānām ar lozungiem, kas patīk visiem, bet ir naivi savā būtībā, beidzam izlikties. Jaunā konservatīvā partija nodibināta, klātesot 223 pilsoņiem. Senāko šo vidū var manīt agrākos Nacionālās apvienības biedrus, gan arī Reformu partijā pabijušos. Sev apsveikumu nosūtījusi arī bijusi Saeimas deputāte Anna Sēle. Par partijas stūrakmeņiem liktas sešas pamatvērtības. 18. novembra republika, latviski runājoša nācija, demokrātija un tiesiskums, labklājības valsts, ģeopolitiskā piederība rietumiem un tradicionālā ģimene. Mēs nesaprotam, ka laulība var būt arī kaut kādu citu veidu savienība. Mēs negribam vērsties pret citām seksuālām minoritātēm, orientācijām. Arī viņiem ir cilvēktiesības, un arī pret viņiem ir jāizturās ar cieņu un mīlestību, bet viņi nevar valkāt šo laulību vārdu. Es par to, lai visas skolas nedalīja Krievu skolu, Latvijas skolu. No pirmā klase visi runā latviešu valodā. Līdz ar jaunās konservatīvās partijas nodibināšanu Latvijā darbojas jau 75 partijas. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.